Re! Viss ēters ir te! Nedēļas nogalē pie vairākiem vakcinācijas centriem veidojās nelielas rindas. Tam par iemeslu bija iespēja potēties ar Johnson & Johnson meitas uzņēmumu ražoto vakcīnu un arī valdības lēmumus par vakcinācijas prasību noteiktām profesijām, tajā skaitā skolotājiem. Statistika liecina, ka šonedēļ vakcinācijas temps nedaudz pieaudzis. Stāsta Dacis Tirāne. Tukumā izbraukuma vakcinācija notiek kultūras namā. Dienas vidū izveidojusies neliela rinda. Tajā ar pasēm rokās stāv gan tie, kas atnākuši saņemt otru vakcīnas devu, gan arī tie, kas tikai tagad nolēmuši vakcinēties. Daiga atnākus ar savu 12 gadus veco meitu Annu, kurai jāsaņem otra pote. Nebija pat divu domu, ka mēs to nedarīsim, jo mūsu veselība ir svarīgāka par vispārējo. Tā kā, protams, tiklīdz kā palikās Annai 12 gadi, tā pirkstījāmies un šoreiz otro poti šodien dabūjām. Tā kā divas nedēļas un viss būs pavisam droši. Annai tukumā mācības notiek klātienē un Daiga priecājas, ka tā, jo tas esot daudz labāk nekā attālināti. Tikai dažus metrus tālāk ieteiktās 15 miera minūtes pēc potes nogaida skolotāja Līvija. Lieta ir tāda, kas strādāja skolā. Un, lai varētu turpināt strādāt skolā, bija jāvēlis vakcinācija. Un es ceru, ka viss būs kārtībā, gan man, gan bērni. Tas bija grūts lēmums jums? Nu tā, mazliet svārstījos, bet nu, kas jādara, tas jādara. Līvija ir izslimojusi Covid un otru reizi to negribētu piedzīvot. Vairums atzīst, ka gaidījuši tieši Johnsons & Johnsons meitas uzņēmuma ražoto vakcīnu, kurai ir tikai viena deva. Es laikam negribu divas reizes. Man adats nepatīk, man, jā, tā kā es uz vienu reizi vātri un mirsam Dievs. Kā tas nāca, ka pirms tam tu neesi sapotējis, es ka tikai tagad tu to tā dari? Teiksim, tā nav nepieciešami bijusi sēdē mājās īsti tā vasarā, jo kur mēs pavadām mežā pie jūras un kur citur nebija nepieciešamība, nebija tādas šausmīgās cilvēku saskarsmes. No Engures vakcinēties atbraukuši arī dzīvesbiedri Ivars un Inga. 61 gada vecais Ivars bravūrīgi saka, ka nemaz nebūtu vakcinējies, ja drīzumā nebūtu jādodas uz sanatoriju. Iet uz sanatoriju un tur un pieprastu dokumentu, tad es man nebūtu gājis. Kāpēc? Pēc tam man visu laiku spēstu cilvēku. Tagad man nekad vajag viegana nav. Ko es man piepalīdu? Neko. Jūs izslimsiet smagu un nenomirsiet? Es kā? Kā 90 gadu tā jau nomirst tā vēl tā? Jā, vakcinējās ir. Vismaz drošāk būs. Laukos tā nav. Jā. Jūs ir tāds ģimenē tāds pretējs viedoklis, jā? Jā. Laukos, mēs divi laukos, Engura tāpēc. Vismaz drošāk. Jaunākie dati liecina, ka pēdējā laikā iedzīvotāji nedaudz aktīvāk sākuši vakcinēties, taču tik un tā temps ir neapmierinoši lēns. Nacionālais veselības dienests optimistiski prognozē, ka Latvijā 75% iedzīvotāju varētu būt vakcinēti līdz gada beigām. Dacis Tirāne, Ivo Aržepickis, Latvijas televīzija.